Re, viss ēters ir te! Ziemassvētki Brodvejā un Rīgā. Nosaukums vienai no gada krašņākajām Ziemassvētku programām jau saka priekšā, ka mēs varēsim piedzīvot skaistas dziesmas ne tikai no svētku, bet arī no mūziklu repertuāra. Jā, un šajā programmā kopā ar orķestri Rīga uzstāsies Latvijā un ārvalstīs dziedoši solisti, un to varēs skatīt divos koncertos 22. Un arī 27. Decembrī. Un šorīt pie mums ir orķestra Rīga mākslinieckais vadītājs Valdis Butāns. Labrīt! Labrīt! Arī mūziķi Rūta Dūduma Ķirse un Āris Ozols. Labrīt! Labrīt! Jūs pārstājat mūzikas žanru bez šaubām un Ziemassvētkos bez mūzikas neiztiek. Es gribēju tādu varbūt drusku provokatīvu jautājumu sākumā, vai tā mūzika, kas mums ir apkārt Ziemassvētku laikā, ko mēs dzirdam koncertos, radio bez šaubām, pirmais varbūt avots ir, ko jūs paši izvēlaties likt, vai tā rezonē ar jums, vai jūs kaut ko citu, ka gribētu tomēr ieviest un papildināt? Kad tad vēl jūs klausīsieties Ziemassvētku dziesmas, ja ne tagad? Ne jau Jāņos. Es piekrītu, jo ir tā sajūta, ka it kā jau tu dzirdi katru gadu vienu it kā un to pašu, dažādās skaņās, dažādās apdarēs, bet vairāk vai mazāk tās tradicionālās Ziemassvētku dziesmas, bet tad atkal, ka nākamgad tie Ziemassvētki nāk, nu gribās tomēr tai noskaņai, viņi tomēr tā mūzika, man liekas, mēs esam tik ļoti saraduši ar šo Ziemassvētku noskaņu un ar mūziku, kas šo noskaņu rāda, ka man liekas, ka man personīgi katru gadu ir ļoti, ļoti patīkami atgriezties pie tādā vai citādā veidā pie šīs iemīļotās. Piekristi, jā, kāpēc tā kaut kā. Kā jums ir noteikti arī tie standarti nāk sezonā laukā, jāņem ir jāspēlē. Standarti nāk, jā. Es tieši nesen vēl spēlēju vienu koncertu un arī domāju, ir ļoti labi, ka var atkārtot repertuāru. Kad vēl, jo vienu mēnesi tikai sanāk. Jā, pēc tam vairs netrenējies. Zvaniņš skan. Bet kā ar to baltumu noskaņu, saprat, Rūti, jums ir, nu, gribētos to pūkaino, balto, jā, cik es tā kaut kur jaušu. Jā, nu šonadēļ bet... laikam es saprotu, ka mēs nespīd mums tas baltums vairs tik daudz. Vajadzēs kompensēt ar sirsteņām? Ar dziesmām, jā, un dziesmu vārdiem. Nu, protams, ne, mēs pabaudījām baltu svētkus, bet man liekas, galvenais jau, ka sirds balta, un tad jau kas tur apkārt, to mēs varam paši sazīmēt. Jā, runājot par šo te programmu Ziemassvētki Brodvejā un Rīgā, tas mūziklu mūzikas svarīgums, kā jūs teiktu, latviešiem cik tūs, cik mīļš, cik iesēdies vispār formāts kā tāds? Nu, es teiktu, kā kuram, bet ir paaudze, kas noteikti ir augusi zināmā mērā ar šīm te, piemēram, tā paša slavenā mūziku vai filmas, mūzikas skaņas, skaņām un uz ekrāniem klausījušies un iemīļojuši šīs te dziesmas. Tāpat arī ļoti daudz zina, varbūt arī tāds vidējs vecāks paaudzis, manis kaistā lēdī, šo te mūziklu un galu galā operas spoks. Tas ir gan, nu, gan mūzikas ziņā, gan arī vizuāli filmu ziņā. Viņš ir kaut kur visu laiku bijis paralēli vai klātesoši. Un mēs tiešām arī šī te koncerta pirmajā daļā esam cēluši saulītē un tādā gan orķestra instrumentācijās, gan arī ar kopā ar solistiem skaistākās šo mūziklu skaņas, plus arī vēl neaizmirstamais un tāds, no tāds arī Ziemassvētkiem ļoti atbilstošais Andrew Lloyd Webbera no Requiem šī te daļa pie Jēzu, kas ir tāds, nu, tāds maniks klasikas standarts kopā ar zēnu balsi, soprānu balsi. Tā kā es domāju, ka tādā ziņā būs ļoti, ļoti skaista tā pirmā daļa. Un otrā daļa, savukārt koncertam, vairāk ir tāda tiešām gan klasiskā, gan amerikāņu Ziemassvētku mūzika, gan arī mūsu pašu latviešu Ziemassvētku mūzika. Turklāt tur arī būs tādas interesantas jaunas vēsmas, ko mēs neesam ar orķestri nekad darījuši. Ir jaunas dziesmas, latviešu Ziemassvētku dziesmas, ko es šoreiz uzņēmies to svarīgo misiju. Apdarināties pats, būs Valta Pūcis, trīs tādi dziesmu cikli, kur arī Rūta skaisti dziedās kopā ar Gustavu Melbārdu un Katrīnu Paulu Felsbergu. Tā kā es domāju, ka būs ļoti, ļoti tāds skaists, atbilstošs svētkiem un dažādām noskaņām, svētku Ziemassvētku noskaņām tāds radīts produkts. Arī ar daudz oriģināliem, jā, jaunām apdarēm, es pat šo nezināju. Jā, bet tās divas daļas ir tās sadalītas struktūrāli, mūzika līdz Ziemassvētku. Tieši tā ir, tāpēc arī šis nosaukums. Pirmā daļa ir Broadway, otrā daļa no šīs Broadways mēs pamazām ieplūstam Rīgas Ziemassvētku atmosfērā. Un no kuras daļas tad būs šī rīta priekšnesums? Šorīt būs tāda tradicionālāka Rūtas stāsta, ko tu dziedāji. Šis būs, man šeit no otrās daļas.
Pareizi. Šis būs no otrās daļas sākuma. Un, protams, tradicionālākā dziesma no otra pusa okeāna krastiem Lerits nav ko koncertā, es neizpildīšu viena. Tāpēc, ja jūs nāksiet uz koncertu, jūs zināsiet, ar kuru kopā es vēl šo dziesmu izpildīšu. Un tas, ka ne citādi jau nekā šobrīd. Savukārt, es debitēšu ar šo, šo te nemirstīgo Ziemassvētkos vienreiz gadā izlietojamo instrumentu. Putekļus noraus. Angliski saucās sleibels. Tāds viņš izskatās. Latviski mēs viņus varētu nosaukt par zvārgulīšiem, ja zvārguļu koku. Un, tā būs mana debija, man orķestra citam instrumentu speciāli uzicēja un apmācīja man, un es tagad ļoti uztraucos. Lai varbūt viņš pats biežāk sāks lietot, ja tikai reizi gadā tikai izvilks, tad jau varbūt nepelnīgi aizmirst. Sāk, bet varbūt arī man aizliegs pēc tam lietot, tad redzēs pēc. Nu, mēs visi izšķirsies to līt. Klausīties. Ja lieliski intriga ir iesēt. Nu, tad. Aiziet. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. Well, I brought some corn for popping, and the fire is slowly dying. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I hate going out in a storm. But if you really, really hold me tight, all the way home will be warm. The fire is slowly dying, oh, and my dear, we'll still goodbying. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. Paldies! Es domāju, ka es atdzirdēs. Ja ne gluži līdz Ziemassvētkiem, tad pašos Ziemassvētkos jau atkal kļūšot vēsāks. Un tad nebūs let it rain, tad būs let it snow. Tik tiešām jācer, ka tā arī piepildīsies. Paldies par šo priekšskani. Ļoti labi, man liekas, ka ir iespējams. Nu, publika vērtēs. Redzēsim koncertos. Tulīt ies uz mēģinājumu. Paldies par sarunu, paldies par dziesmu, lai skan un lai priecīgi Ziemassvētki arī. Paldies, tik priecīgi. Paldies. Paldies liels. Okay. Tik tā viens muzikālais priekšnesums. Vēl pie Ziemassvētkiem būsim atpakaļ pēc maz brītiņa, tad arī ar Sniegavīra ekspresi.